Viesunams pie Pliča ir senākā koka būve Preiļu pilsētā, tāpēc ir tikai likumsakarīgi, ka tieši tās dārzā notika grāmatas Preiļu lauksaimniecības skola 1924. līdz 1945. hronika atvēršanas svētki. Tās izdošanas idejas autors ir uzņēmējs Jānis Šņepsts, taču kopumā pie grāmatas veidošanas strādāja darba grupa 6 cilvēku sastāvā. Beidzot es esmu izdarījis to, ko es savā laikā solīju pēdējiem skolas direktoram. Ja būs labāk laiki, tad es šo grāmatu izdošu. Es biju noskaņojies sen viņu izdot, bet nu, tagad pienācis ir tas, ka to pili restaurē. Pils būs, drīz būs atjaunota un pēdējais laiks tajā grāmatai parādīties. Mums visiem jāstāj kaut kas nākošajām paaudzēm ir. Un ceru, ka tas būs mans ieguldījums nākošajām paaudzēm. Jaunizdotā grāmata vēsta par Preiļu lauksaimniecības skolu, kas atradās Preiļu pilī. Izdevuma saturs ir unikāls ar to, ka tajā iekļauti šīs skolas darbinieku atmiņu stāsti, kā arī vēsturiskās fotogrāfijas un attēli. Liels ieguldījums šo materiālu saglabāšanā ir pēdējam Preiļu lauksaimniecības skolas direktoram Pēterim Ručam. Pēdējais direktors Pēters Ručs ir bijis tas cilvēks, laimīgs, kurš ir atrasts Čerdakā to direktoru atmiņas ar roku rakstītas. Un visu padomu laiku ir globāls tos atmiņas. Tas ir dažādu direktoru arī atmiņas, dažādi laiki. Ir 24. Gads, tas ir brīvlatvijas laiki, ja. Tolāk ir kara laiki, uzreiz pēckara laiki. Unikālā to, ka to ir rakstījuši tā laika stilā visi tie skolu direktori, kuri tā laikā strādājuši iestādē. Tur ir publicēti skolēnu saraksti, kuri mācījušies kādās specialitātes, cik katru gadu beidza, nu tā vēsturiskā nozīme šim darbam. Lai arī grāmata cieši saistīta ar Preiļu pilsētas vēsturi, tā būs interesanta lasāmviela ne tikai preiliešiem. Preiļu lauksaimniecības skolā pieejama arī no lielas apkortnes cilvēkus, ja. Tamā laikā, pareiz daudz te nebija tādu skolu golotoja, arī visi nebija latgaļi, tomēr bija arī nelatgaļi, ja. Palasot, daudz ko var izsacinot. Kā atklāja grāmatas veidotāji pēc tā, ka tā jau tika nodota drukāšanai tipogrāfijā, par Preiļu lauksaimniecības skolu parādījās daudz jaunu papildu materiālu, tostarp albums ar Preiļu pils tālaika iekšpuses fotogrāfijām. Iespējams, tas būs aicinājums grāmatas Preiļu lauksaimniecības skola 1924. Līdz 1945. Hronika otrās daļas izdošanai.